kuģuk metode. To es tiešām ieteiktu visiem izmēģināt, visiem pielietot. Jāsaka, kad šī sudžuk metode mums nāk no Korejas, un to ir izveidojis dakters Pak Chae-woo. Viņš lūk arī stāsta, ka visa šī roku projekcija, kas atspoguļo mūsu iekšējos orgānus, mēs varam ar viņu strādāt un caur viņu arī dziedināt savu ķermeni. Un jāsaka, ka mana pieredze ir bijusi tāda, kad es esmu viņu pielietojusi bērniem un arī sev pie iesnām. Un tur es esmu ļoti vienkārši ar ķiplociņu strādājusi, bet šodien es jums arī parādīšu, cik daudz sēklas mēs varam izmantot, kad vajadziet sēklu veikalu nopirkt veselu kaudzi ar sēklām. Jo izrādās, ka tieši šo sēklu šī bioenerģētika ir ļoti spēcīga un viņa daudz labāk iedarbojas nekā mēs, teiksim, lietojam iekšēji šos produktus katram mūsu orgānam, sistēmai, tad iekšēji tas nav tik vērtīgi, kā tieši šī biorezonances elektromagnētiskais lauks, jo katrs šis augs, šī sēkla tieši strādā ar šo biorezonanci. Mēs ļoti labi zinām, sevišķi tie, kas ar mani jau ilgāk ir kopā, kad pirmā problēma ir mūsu enerģētikā. Pirmais plīsums ir enerģētikā, un tikai pēc tam tas atspoguļojās uz mūsu fizisko ķermeni. Tāpēc arī ir tā, ka ja cilvēks jau griežās pie ārsta ar kaut kādu slimību un kaiti, tas nozīmē, ka viņam šī slimība jau ir 5-10 gadus jau iekšēji. Šīs hroniskās visas slimības, piemēram, tās pašas augstie asinsspiedienes, sirdsdarbības problēmas, un tā tālāk visas šādas te hroniskās slimības. Neiet runa tur par šiem iekaisumiem, kaut kādām saaugstēšanām, bet tādām nopietnām problēmām. Mūsu galvenais uzdevums ir pēc iespējas ātrāk atjaunot šūnas, pēc iespējas ātrāk, lai atjaunojās visi mūsu dzīvībai svarīgie procesi. Un tāpēc šīs sēklas ar savu enerģētiku ļoti labi palīdz un cilvēks ātri tiek ar visu galā. Es domāju, ka šī ir ļoti saudzējoša metode ar to, ka jūs nevarat izdarīt neko sliktu, jūs varat izdarīt neko. Bet, lai nodarītu kaut ko pāri, tas nav iespējams salīdzinot, tas mums ir jādzer ar zālēm, tad mēs izdaram ļoti pāri, jo zāles tas ir koks ar diviem galiem, vienu viņš tā kā ārstē, otru viņš tā kā bendē. Teiksim, ja mēs viņus pielietojam uz bērniņiem, uz mazbērniņiem, kaut ko uz pašiem sevi, tad mēs zinām, ka tas ir daudz veselīgāk, ar to visu strādā. Mēs zinām, ka mums ir vajadzīgi vitamīni, minerāļi un tā tālāk, tāpēc mēs ēdam tur daudz visu augus, un, protams, augi jau mums no laika gala spēja palīdzēt cilvēkiem. Tad, kad jau sākās pirmās ciltis, cilvēku ciltis un šie visi šamaņi un dziednieki, viņi jau saprata, ka augi ir tie, ar kuriem mēs spējam
sadzīvot, jo mēs ar viņiem uzaugam kopā. Es ļoti daudz arī no zinātniskās puses to visu pētīju, jo man ļoti liela interese bija, kāpēc mums tā viss tā, nu, tie augi palīdz. Un izrādās, ka problēma ir mūsu DNS ķēdē, jo mums ar augiem DNS ķēde vijās uz vienu pusi. Bet viss, kas ir modificēts, viss, kas ir sintētiski radīts, tam šī DNS ķēde vijās uz pretējo pusi. Un tāpēc, lūk, arī sanāk, ka zāles tās ir visas sintētiskās, ja? Nu, ja mēs nerunājam par homeopātiskajām, tad noteikti tā, ka netik daudz mums palīdz, kā tik daudz, kā viņas mums bendē, jo mūsu DNS nesadara ar viņu. Šī projekcija ir tāda, ka, ja mēs īkšķīti paceltu uz augšu, tad, lūk, mums sanāktu tāds tā kā cilvēciņš. Un tas cilvēciņš, tā rociņa ir līdzīga mums cilvēciņam. Ja mēs šo īkšķīti tā kā atliecam uz augšu, tad sanāk cilvēciņš, skatieties, tie garie vidējie pirkstiņi, tie tad kā kājiņas mums, un blakus tie mazais pirkstiņš un rādītāji pirkstiņš, tās ir tā kā rociņa. Un lūk, visa tā iekšējā arī sistēma, kā mums sāks no īkšķīša, ja, tā tad īkšķīša, tā pirmā falanga pati augšējā līdz locītē, vai tad tas atbild par mūsu sāniņi, tie tā kā austiņas, īkšķīši, īkšķīša pats galiņš, ja, tur, ja mēs viņu sadalām, tad tur sanāk actiņas, deguntiņš, mutīte un zem lociju, mat tur jau aizies, mēs arī skatīsimies drusciņ smalkāk to visu, ja. Nu, un tur tālāk viss pilnīgi, nu, tā kā mums cilvēkam aiziet, ja, tur plaušas, ja, kā, nu, mums aiziet. Vairoga dziedzers, jā, zem šīs otrās locītas uzreiz aiziet mūsu rīkle. Es uzīmēju. Nu, no otras puses atkal mums ir mugurkauls. Un, lūk, jūs varat paskatīties, ja mēs īkšķīti tā kā paliecam, jā, tur, kur ir tās visas ribas, jā, tad atliecam atpakaļ. Tad, lūk, šeit arī sākas kaklas kriemeļi, tur ir lāpstiņas. Tur tālāk iet, lūk, šis krūšu skriemeļi, tālāk aiziet jostas skriemeļi, tālāk aiziet krūsta skriemeļi un gūžas, astes kauls un anālā, jā, tātad, un tur ir arī mums otrā pusītē ir mieru projekcija, arī. Un nieru projekcija ir arī iekšpusītai dēlnes. Šeit, lūk, jā, ir kaut kādas sāpīgas mēnešu reizes, vai arī, nu, ir viņas dažādas, jā, ir pārāk maza asins un pārāk daudz asiņo. Un ir kaut kādas, tā sieviešu līnija, kaut kādas šīs te problēmas, tad arī šādi te var pielīmēt sēkliņas,